Re! Viss ēters ir te! Kuldīgas mākslas nama izstāžu zāle šoreiz atdota piecu spēcīgu jaunāko paaudžu māksliniekiem – Miķelim Mūrniekam, Dzeldei Mierkalnei, Kristianam Brektem, Rudolfam Štameram un Amandai Krūmiņai. Visus viņus vieno Latvijas mākslas akadēmija pārstāvot studentus, absolventus un mācības spēkus. Ekspozīcijas darbi ir gan provokatīvi un asprātīgi, ļaujot no jauna diskutēt par to, kas ir un kas nav māksla, gan idejiski daudznozīmīgi, arī sirsnīgi, vizuāli un estētiski aizraujot. Šeit var redzēt, ka tā mākslinieciskā brīvība ir liela un jaunie mākslinieki izvēlās eksperimentēt un strādāt ar netipiskajām atrājām, kas ir arī tāda laikmeta iezīme. Izstādi ir iespēja redzēt, ar cik dažādiem materiāliem un cik dažādās tehnikās mākslinieki izteikuši savu pasaules redzējumu. Piemēram, Amanda Krūmiņa pievērsus uzmanību marketrijas paņēmienam jeb koka mozaīkai, kas veidota no dažādu krāsu un tekstūru koksnes finiera figūru veida plāksnēm. Mans tēms ir iedvesmojoties no bērnības fotogrāfijām. Bērnības fotogrāfijas es atradu albumos, un tās, kā vecāka paudze bija krājusi kā tāda dārguma, un mūsdienās viss tiek virtualizēts, digitalizēts, nav kā vērtība vairs fotogrāfija. Līdz ar to es mēģināju tā kā lielāku fotogrāfiju uz sienas uztaisīt, ka tā ir tā kā paliekoša vērtība arī ļoti ilgā laikā tehnikā uztaisīta. Pati izstāde, manuprāt, ir ļoti forši iekārtota šeit un darbu atlasa. Pēc tam, kad es kādu laiciņu esmu paskatījusies, kas notiek tā kā Parīzē, pašlaik mākslas scēnā liekas ļoti, ļoti kvalitatīvi un ļoti labi, kas to var redzēt arī šeit kuldīgāks. Patiesībā liekas tāds maziņš ciematiņš pēc kaut kādiem lielākiem mākslas notikumiem un lielajām mākslas mesēm, kuras arī pēdējā laikā esmu apmeklējusi. Primāri šī laikmetīgās mākslas izstāde bija veidota Lietuvā notikušajai Austrum Eiropā lielākajai mākslas mesei Art Viļņus 21. Te vienkopas bija pārstāvētas 56 galerijas no 12 valstīm. Šī ekspozīcija saņēma skatītāju simpātiju balvu. Tas bija tik ļoti svarīgi un nozīmīgi, tīpaši tajā kontekstā, kas notiek šobrīd sabiedrībā, sabiedrības attieksmē pret mākslu. Tas bija tāds apliecinājums atkal no lietuviešiem, tāds uzstiens un plecu. Izstādi veidojas Latvijas Mākslas akadēmijas galerijas pilotu komanda. Ekspozīcija Kuldīgas mākslas namā apskatām līdz 20. februārim. Ieva Benefeldovans, Peršavicis, Skrundas televīzija.